Lielās mūzikas balvas tradīcija aizsākusies 1993. Gadā. Līdz šim sudraba statuetes saņēmis jau 191 mūziķis un pati ceremonija gadu no gada kopumā noritējusi jau 63 stundas. Par žūrijas un organizatoru gatavošanos Latvijā augstākā mūzikas apbalvojuma ceremonijai stāstīs Madara Rudzīte. Lielo mūzikas balvu šogad pasniegs jau 22. Reizi. Kuri mūziķi šovakar saņems sudraba statuetes, līdz pat vakaram zinās tikai žūrijas balsojumu organizatori. Profesionāļu žūrija balsoja aizklāti tikai šodien dienvidū. Arī viņa rezultāti nezinās līdz pat svinīgajam vakaram Latvijas Nacionālajā operā. Jūs vienkārši ailītē pretī ievākat krustiņu tam, ko jūs izvēlaties. Un esmu sagatavojis arī papildus balsojumu lapas, ja būs jāpārbalso, tad rīkosimies no jauna. Un katram ir savs vārds, uzvārds, augšā un apakšā obligāti jāparakstās, ja? Intrigi, jā, tiks saglabāt līdz beigām ar sirds drebēšanu. Mēs gaidīsim rezultātus kopā ar visiem pārējiem klausītājiem operas zālē. Tā kā tur var būt dažādi pārsteigumi, arī mums pašiem. Lielās mūzikas balvas žūrī darbojas visu gadu, apmeklējot koncerts un ik mēnesi tiekoties sēdēs, ko protokolē. Jau iepriekš zināms balvas saņēmējs kategorijā mūža ieguldījums. Kultūras ministri devās uz Nīderlandi, lai to pasniegtu diriģentam Marisam Jansonam. Zināms arī, ka DNB bankas speciālo balvu par talanta audzināšanu saņems pedagogs, diriģents un komponists Jānis Kaijaks. Pārējo astoņu kategoriju nominantu liktenis izšķirs pie šī galda. Katru gadu nāk arī kaut kas jauns, kaut kas īpašs. Un tā šogad, piemēram, ir jauna kategorija, kurā ir vesels trīs nominācijas, proti gada Eiropas projekts. Ar vārdu sakot, Eiropas nozīmes projekts, mūzikas projekts Latvijā. Tikmēr operas namā norit gatavošanās vakaram. Ceremonijas gaitā izskanēs 15 muzikāla priekšnesumi. Parādīsim gan trīs orķestrus, mūsu Nacionālās operas orķestrus, Orķestra Simfonēta Rīga, Nacionālais simfoniskais orķestrus, par ko ļoti liels prieks, ka mums ir trīs ļoti spilgti debitanti, diriģents Kaspars Ādamsons, violinieca Magdalēna Geka un arī Jānis Fedotovs Bombizo, kurš spēlē vibrafonu. Protams, arī mūsu jau zināmie zvaigznes, gan Lauma Skrīde, gan Egils Siliņš un protams, diriģenti Mārtiņš Ozoliņš un Atvers Lakstīgā. Un tā es varētu turpināt, bet tad jau nebūs interesanti skatīties. Lielās mūzikas balvas apbalvošanas ceremonijas skatieties jau šovakar 2021.05. Latvijas televīzijas pirmajā kanālā, tūlīt pēc Pandorāmas. Madara Rudzīte, OTL, Latvijas televīzija.